Hidroterpos ar āriem rokās un ķiverēm galvās šādi bruņojušies vairāk desmit laivotāji šodien mērojās spēkiem viens ar otru un ar Amatas upi. Pie Zvārta sieža sākās leģendārās ūdens turisma sacensības Amata 51. Čempionātu vēroja arī Līva Rauhvergere. Pēdējā laika ikdienas sarunās viena no biežākajām tēmām ir ieilgušie nejaukie laikapstākļi ilgstošais lietus. Līst arī šobrīd, bet šeit Amatas krastos pie Zvārta sieža ir sapulcējušies cilvēki, kuri par ieilgušo lietu tikai priecājas. Ūdens līmenis Amatā ir pacēlies un tas ir īsti piemērots sacensībām. Pa vienam, pa diviem un pat četratā. Dažāda tipa laivās ar Amatas krācējiem spēkiem mērojas visdažādākās sagatavotības laivotāji. No pieredzes bagātiem aktīvā ūdens sporta piekopējiem līdz jaunajai paaudzei. Nu, upe viltīga, jā. Tā nav plezīra brauciens tīrākais. Tā kā viss kārtībā, noskaņojums labs. Tad ir tā viltībā jābūt pārāka par upi. Nu, gandrīz, jā. Nes tur, kur bija upe grib, bet mums jābrauc tur, kur mēs gribam. Upes straujumā ne tikai jāprot apbraukt dabiskie šķēršļi, cienījam izmēra akmeņi un koki, bet arī jāievēro trasē izliktās norādes. Man vienkārši patīk tas process, ka es kontrolēju to, kas notiek ar mani. Jā, un pārvarēt ūdens spēku, tas ir interesanti. No malas izskatoties vienkāršāk nekā ir stāsta sportisti, un emociju buķeta brauciena laikā un pēc tā esot bagātīga. Prieks, adrenalīns, gandarījums beigās, tad, kad upē nobraukta un tu esi dzīvs, vesels, veselām brillēm, inventārs, vesels un riņķī draugi un karsta tēja finišā vakarā mājās vēl silta vanna. Amatas upē šis ir jau 51. Čempionāts. Spītējot lietumu sniegam un krusai, sacensībās piedalījās ap 100 dalībnieku. Sacensības turpināsies arī rīt. Līva Rauhvergere, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.